Re, viss ēters ir te! Izrādes stāsts ir par 17-gadīgo Sesilu, kuras dzīve šķiet bezrūpīga. Savu ikdienu viņu pavada laiskojoties jūras krastā kopā ar tēvu un viņa mīļoto sievieti. Taču ģimenes ērtā dzīve sagriežas kājām gaisā, kad pie viņiem ierodas Sesilas mirušās mātes draudzene Anna. Viņa ir apņēmusies visus vest pie prāta. Pirmām kārtām es šeit uzskrēšos tikai tāpēc, lai pieskatītu Sesilu. Tas joprojām stāsts par teiksim, to pašu pieaugšanu, bet arī reizē par tādu kā manipulēšanu ar savu un citu brīvībām un tamlīdzīgi. Mēs esam izveidojuši kaut kādu konkrētu diezgan valodu, kas attiecās tikai uz kustību, bet vispār visu to skatisko esību. Nu, kaut kā atcaucoties to žandru, kurā mēs esam izvēlējušies izrādi veidot. Aktrise Ilze Čuzele uzskata, ka stāsts gluži tāpat kā visas vienkāršās lietas dzīvē un attiecībās varētu šķist gan gauži vienkārši, taču viņas prāt tā nemaz nav. Un arī vārdam skumjas izrādē tiek piedotas dažādas nokrāsas. Droši vien esam kaut kur tikušās. Anna, Sesils mirušās mātes savā draudzē. Skumjas ir tāda noskaņa, kas tevī satricina kaut ko, kas cilvēku neatstāja vienaldzīgu. Skumjas vai nu liek ilgoties, vai liek skumt, vai skumjas dažkārt nemaz nav bēdīgas. Bet es gribu uzsvērt, ka izrāde nav skumja, jo izrāde ir arī ārkārtīgi dzīve apliecinoša un dzirkstoša. Aktieris Andris Bulis stāsta, ka viņaprāt šī izrāde liks aizdomāties par vienpatību un nošķiršanos no apkārtējiem, kādā dažkārt dzīvo mūsdienu cilvēki. Runāt, izstāstīt kaut kādas sāpes, mēs, protams, anonīmi, bet neprotams cilvēcīgi. Un dažkārt mēs, raujoties un slēpjoties paši no savām sāpēm, nepamanam, ka blakus mums ir mūsu pašu bērns, kurš kļūs par tavu nedraugu vai gluži otrādi, kuram tu neesi svarīgākajā brīdī klāt. Kirils ir mans mīļākais. Gatavošanās izrādes komandai bija izaicinoša. Tajā brīdī, kad nevarēja saprast, vai šī pirmizrāde būs publiska, tad varbūt dažkārt nācās sev motivēt ar kaut kādiem, nezinu, vēl nepieredzētiem līdzekļiem vai kaut kādu vēl nepieredzētu spēku. Ja mēs visi kopīgi būtu pieņēmuši tādu paradigmu, kurā mēs taisam izrādes tikai sev, arī tad būtu labi. Un tad mēs vienkārši tā arī darītu. Bet, ņemot vērā, ka visu laiku ir tā sajūta, ka būs vai nebūs un kā tas notiks, tas bija diezgan grūti. Taču nosagatavošanās darbi ir galā un aktieri ir nepacietības pilni no jauna sastapt savus skatītājus. Skatītājus mēs gaidām ļoti, ļoti un vienmēr gaidīsim un gaidījām un vienmēr esam laimīgi, ka beidzot atkal varam satikties, jo bez tā nu nekā nav teātra. Ieva Strazdiņa, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.